Četru gadu laikā dažādu pārkāpumu specvienība Alfa sakrājies gana daudz. 41 disciplināra pārkāpums, kas liek vaicāt, kā šo situāciju līdz šim nepamanīja iekšlietu ministri Linda Mūrniece. Pati ministri intervijā de facto apgalvo, ka neesot zinājis, ka pārkāpumu esot tik daudz. Viņa kļūdas savā divu gadu ministrijas vadīšanā neatzīst. Mūrniece arī vairās atbildēt, kurā brīdī tad no ministris var sākt prasīt politisko atbildību par solījumiem situācijas sakārtot. Taču atzīst, ka visticamākais specvienība vairs nenesīs Alfas vārdu, bet Ins Čūzis visticamākais amatu saglabās. Divu nedēļu laikā valsts policijas priekšniekam man ir jāsniedz skatījums par to, kā viņš redz šī speciālā uzdevuma bataljona nākotni. Ir skaidrs, ka tādas funkcijas un tāda pienākuma Rīgas reģionā ir nepieciešama, bet skaidrs, ka šis vārds, ko mēs paši jau savā vidū vairs nelietojam un izvairamies lietot, ir diskreditējis sevi. Un es domāju, ka paši puiši, kas ir godam šo vārdu nesuši, kaunās no tā, ka viņu vienība šādi sauc. Tā kā man liekas, ka tas lēmums attiecībā uz to, ka sevišķo uzdevumu bataljonam ir jāmeklē cits nosaukums, cits karoks, es teiktu, tas ir vairāk nekā skaidrs. Tādēļ arī šobrīd Alfas komandieris ir atstādināts un domāju, ka viņš ir viens no tiem, kurš šamatā noteikti neatgriezīs. Atstādināts ir arī Ķuža kungs. Pirms gadi viņam tika piešķirta šī ģenerāļa pakāpe. Vai tolaik tad nebija zināms par šo pārkāpumu lielo skaitu? Ķuža kungs ir atstādināts. Pagaidām pirmdien man no rīta ar viņu ir ļoti gara saruna plānota. Viņš tais sarunai gatavojās un piedāvās savu redzējumu par to, kā Rīgas reģionā uzlabot šo disciplīnu, jo objektīvi Rīgas reģions ir lielākais reģions un lielākais policistu skaits strādā tieši Rīgas reģionā. Tāpēc objektīvi arī pārkāpumi ir vairāk un objektīvi to tā kontrolē ir jābūt stingrākai. Es ļoti ceru uz Ķuža kungu tādu striktu skatījumu uz to, kā viņš mainīs disciplīnu Rīgā un pirmdien pēc šīs sarunas es ceru, ka mēs varēsim atgriezties pie iepriekšējā statusa, ka viņš varēs turpināt strādāt. Vai šeit 41 pārkāpums, par kuriem publiski tagad tiek runāts, kas ir bijuši šajā vienībā, vai viņi līdz šim nebija pietiekami nopietnas indikātors, lai šī reakcija būtu tāda, kāda viņa ir šobrīd? Tas ir četru gadu laikā sakrāti disciplināri pārkāpumi, un tajā virklī, kad es uzzināju, ka tas skaits ir tik liels, arī man likās, ka priekš elitāras vienības, par kādu viņu sevi dēvē, tas ir par daudz. Elitārai vienībai disciplināri pārkāpumu skaitam būtu jābūt nulle. Četru gadu laikā tie ir 41. Tātad tas ir jautājums komandierim, ka pēc četru gadu laikā viņš nav spējis pats fiksēt, ka ir problēma un tiešajiem priekšniekiem. Bet jūs kā ministri par šiem pārkāpumiem līdz šim tātad nezinājāt, ka viņu ir tik daudz? Nē, tad, kad es esmu par atsevišķiem gadījumiem, kas ir bijuši nonākuši līdz ministrijai, es esmu bijusi informēta, bet, protams, ka tajā mirklī, kad ministrija pieprasīja visu informāciju, mēs uzzinājām patieso ainu un izrādījās, ka tā patiesa aina tiešām ir daudz sarežģītāk nekā sākotnēji bija licies.